Projektā Jaunatne bez robežām piedalījās 11 valstis – Latvija, Itālija, Dānija, Polija, Rumānija, Zviedrija, Turcija, Ungārija, Nīderlanda, Spānija un Portugāle. Katras valsts pārstāvjiem bija nozīmēts temats saistībā, ar ko vajadzēja veikt dažādus uzdevumus. Mērķis tam projektam – it kā sagatavot jauniešus dzīvot bez robežām Eiropā, lai pārvietojoties viņi varētu būtu gatavi. Kādas ir izglītības iespējas dažādās valstīs, kādas ir darba iespējas, veselības aizsardzības iespējas, kultūras jautājumi, lai būtu apmēram, lai ieejot mūsu projekta tādī mājaslapā, lai varētu atrast informāciju par to. Un to skolēni divu gadu laikā vāca no visām valstīm, apkopoja un izveidoja tā, ka tas ir pieejams tādā kopsavilkuma formā. Mēs esam daudz ko darījuši, apceļojuši vairākas valstis, strādājuši pie prezentācijām, apmainījušies ar informāciju ar cilvēkiem no citām valstīm, uzzinājuši par to, kā ir arī mācīties ārzemēs, kādas ir priekšrocības. Lai vairāk iepazītu citas kultūras, katras valsts pārstāvjiem bija iespēja paviesoties citās projekta dalību valstīs. Savukārt Latvijā viesojās projekta pārstāvi no Ungārijas. Kā atklāja projekta dalībnieki, tā bija laba iespēja redzēt citas kultūras un vai dažādie kultūru stereotipi apstiprinās. Pagājušajā mācību gadā es biju Zviedrijā, Helsingborgā. Tā bija arī satikšanās kopā ar visām projekta valstīm un varēja ļoti daudz iepazīt citas kultūras, to, kā viņu skan viņu valoda, kādas ir atšķirības. Un tieši tāpat, kā Kaspars teica, varēja redzēt, kādi ir tie stereotipi, vai tie darbojas, vai nē. Līdz ar to, es domāju, ka tā bija ļoti interesanta pieredze tieši kultūras jomā. Madonas valsts ģimnāzijas skolēni viesojās Ungārijā, Itālijā, Dānijā un Zviedrijā. Vizīšu laikā viņi dzīvoja ģimenēs, un tā bija iespēja gan iepazīt citu valstu kultūru, gan sadarboties ar citu valstu pārstāvjiem plecu pie pleca. Tur uz vietas tās komandas tika veidot no dažādu valstu skolēniem un tā, un izjust, kā tas ir strādāt ar citu valstu skolēniem. Es domāju, ka tā pieredze ir tiešām neaizstājama. Projekta oficiālais noslēgums notika pavasarī Milānā. Projekts finansējumu guva Eiropas Savienības mūža izglītības programmas ietvaros.